Žēlastība jums un miers no mūsu Dieva Kunga, Jēzus Kristus. Sveicu jūs šajā svētdienas 8. rudens rītā Cēsu Baptistu draudzes pagalmā, kur esam kā katru svētdienu pulcējušies, lai kopīgi lūgtu Dievu un ielūkotos viņa vārdā un kopīgi svinētu tā Kunga dienu. Aicinu zemosimies Dievu priekšā, lūgsim Dievu. Dabas Tavs, mēs Tev pateicamies par Tavu žālstības rītu, ko Tu mums dāvā par Tavu žālstības laiku. Mēs lūdzam šajā rītā mums uzlūko un uzrunā mūsu prātu, maini mūsu sirdis, veido mūsu dzīves ceļu un palīdz, kungs, ka mēs to, ko no Tevis saņemam, to varam arī cits citam dot. Un tas, ko cits citam dodam, ir tas, ko no Tevis esam saņēmuši. Svētīšo dievkalpojumu, svētī katru vienu, kas meklē Tevi ar atvērtu sirdi un sargā tos, kas vēl ceļā vai kādos pienākumos vai kādu citu iemeslu vai slimību dēļ kavētu un nevar būt draudzes vidū. Kungs sargā mūsu sirdis, sargā savu draudzi. Kristus vārdā to lūdzam. Āmen. Mēs kopīgi dziedāsim un slavēsim Dievu. Darīsim to dziedot 35. dziesmu. 35. dziesmu. Slavēts mūsu Dievs gan šeit draudzes vidū, gan arī mūsu ikdienā, kad veicam savus ikdienas pienākumus, kur nu katram tas ļauts būt. Un mēs slavējam, pagodinām Dievu, kad lasām Dievu vārdu. To darot, piecelušies kājās, ieklausīsimies
138. psalmā Dāvida psalms. 138. Dāvida psalms. Es tevi, kungs, teikšu no visas sirds. Es Dievu priekšā tev dziedāšu slavas dziesmas. Es tevi pielūkšu tavā svētajā namā. Es teikšu tavu vārdu par tavu žēlastību un uzticību, jo tu esi pār savu vārdu paaugstinājis savus apsolījumus. Kad es tevi piesaucu, tu mani paklausīji un devi manai dvēselē drosmi un spēku. Visi ķēniņi virs zemes teiks tevi, kungs, kad viņi dzirdēs tavas mutes vārdus un viņi dzirdēs pār tā kunga ceļiem, jo tā kunga godība ir liela. Tiešām tas kungs ir dižens, tomēr viņš uzlūko pazemīgo un pazīst lepno jau no tālienes. Kad man jāstaigā zem ciešanu spaida, tu uzturi manu dzīvību. Tu izstiep savu roku pret manu ienaidnieku dusmām, un tava labā roka man palīdz un palīdzēs. Tas kungs to darīs manas glābšanas labā. Tava žēlastība, kungs, paliek mūžīgi. Neatstāj savu roku darbu. Amen. Sēdieties, lūdzu. Ko tas kungs iesācis pie mūsu dzīvēm un pie mūsu tuvo, mīļo un dārgo cilvēku dzīvēm, to viņš arī pabeigs. Arī mēs lūdzam, lai Dievs savu darbu, ko viņš ir iesācis pie mums, lai viņš to neatstāja. Mēs turpināsim ar dziesmu un dziedāsim kopīgi 420. dziesmu, 420. dziesmu. Thank you.
laikā, kurā esam, nākas pieņemt dažādus arī lēmumus. Katram vienam jau jāpieņem lēmumu savā ikdienā. No tā neviens nevar būt brīvs un atbrīvots, vai liels, vai mazs. Mēs pieņemam kādas savas izvēles, kādus lēmumus. Un lūkojamies, kā mēs varam labāk kalpot šajā laikā bērniem. Es zinu, kad ir bijušas kādas sarunas, kādas tikšanās par to, kā labāk to darīt. Bet šobrīd ir tā, ka mums klātienē nenotiek bērniem tikšanās svētdienas skolā, vai ne? Otrās svētdienas. Es domāju, kā mēs varētu to tā labāk iekļaut, kad arī bērni nepaliktu novārtā dievkalpojumu laikā. Un es domāju, ka es ceru, ka es nepieļauju tādu kļūdu. Es vēlos jums nolasīt kādu pasaku. Un tā ir Imanta Ziedoņa pasaka uz pasaku. Noteikti esat to dzirdējuši vai redzējuši multenīti. Reiz satikās uzpūrnis un uzpirkstenītis. Ļoti gribas uzpurnoties, teica uzpūrnis, bet nav neviena uzpūrna. Viņa bija nometis suns, jo suns bija nolēmis, kuram katram vairs nekost, un tad jau uzpūrnis tam vairs nebija vajadzīgs. Uzpūrnis bija mēģinājis uzbāsties zābaka purnā, bet zābaks to bija nogrūdis nost. Viņam uzpūrnis nēsot vajadzīgs, lai netraucējot. Uzpūrnis tad staigāja pa pasauli, nepieņemts un meklēja purnu. Bet uzpirkstenītis gluži otrādi bija aizbēdzis no darba, un viņu meklēja un ķēra ciet. Uzpirkstenis teica, ka viņam apnicis caurām dienām stumt adatas. Atsperies adatai pret dibenu, un tik stum viņš pukojās. Es labāk gribētu būt zvaniņš. Zvaniņš, brīnījās uzpūrnis. Kā vai tad es neizskatos pēc zvaniņa? Izskaties gan, teica uzpūrnis, bet tev jau nav mēles. Mēles man nav, bet mēli var dabūt, uzpirkstenītis bija pārliecināts. Tā no abi gāja, uzpirkstenītis meklēja mēli, uzpūrnis purnu. Satika uzpūteni. Uzpūteni, vai tev ir purns, taujāja uzpūrnis. Nē, man nav, teica uzpūtenis. Nu, neliedzies, draudēja uzpūrnis, vai tad tu nevienam nekod? Nē, nobijies liedzās uzpūtenis. Nekad nevienam, uzstāja uzpūrnis. Nu, ja kādreiz mēlē, kad es esmu skāps, kad man pieliek rabarberus vai cidonies. Bet, nu, kas samalojies, do tik šur purnu. Rādi, kur tev purns, priecīgi sāka rosīties uzpūrnis. Pagaidi, kā tu teici? Tu teici, ka tu kod mēlē, iejaucās uzpirkstenis. Nu, tu dzirdēji uzpūrni, viņš varbūt visas mēles ir nokodis, un es tev velti meklēju, maucies virsū tam plāsoņam. Uzpūrnis metās virsū uzpūtenim, bet uzpūtenim tiešām purna nebija, un nevienu mēli viņš nebija nokodis. Tāpēc viņš gluži nevainīgs izslīdēja cauri uzpūrnim. Un kad uzpūrnis vinnēt gribēdams vēlreiz metās tam virsū uzpūtenim par aizstāvi, uzradās bļodiņa. Ko jūs gribat no tā uzpūteņa? Viņa uzkliedza, tā kā uzpirkstenim acis aizmiedzās. Kā jums nav kauna? Viņš ir vismiermīlīgākais, visjaukākais no visām biesputrām. Varbūt tikai vēl putukrējums ir tik maigs un jauks. Ejiet pie guls, ja jums vajag mēli. Uzpūtenis no bailēm ielīda bļodiņā un pēc vēlāk uzrāva sev virsū vāku. Govs ganījās āboliņa attālā. Viņa ar mēli plūca āboliņu. Labdien,
tev ir mēle, sacīja uzpirkstenis. Jā, man ir mēle, labdien, atbildēja guls. Vai tu vari man iedot savu mēli? Nevaru, visu man jāēd, teica guls. Vai tev nav vēl kāda mēle, teica uzpirkstenis. Ir gan, teica guls. Bet tad man jāiet uz mājām pakaļ. Nu tad aizie lūdzu, neatlaidās uzpirkstenis. Es jau varu aiziet, bet kas tad manā vietā ēdīs, prasīja govs. Es ēdīšu, solīja uzpirkstenis, tev jau nav mēles. Nu tad lai ēd uzpurnis, sacīja uzpirkstenis. Nē, es ne, uzpurnis turējās pretī, man nav purna. Nu tad es ēdīšu pati, saskaitās govs. Ja es neēdīšu, nebūs piena. Ja nebūs piena, spaiņi un krūzes un pudeles paliks tukšas. Un tas ir bīstami. Tu jau zini, ka visi ar tukšu vēderu ir nikni, bet ja nikni, tad arī bīstami. Tad lai spainis nāk, apēd zāli tavā vietā, izdomāja uzpirkstenis. Spainis tobrīd tiešām bija tukšs un nāca arī. Govs aizgāja pēc mēles. Tā ir mana Timotiņa mēle, viņa atnāca un rādīja. Man mutē ir āboliņa mēle, un man nav, un man vēl mājās palika trešā. Šo tu vari paturēt. Tik liela, galīgi apjucis brīnījās uzpirkstenis. Ko tad tu uzreiz neteici, vai tad tu neredzi, cik es esmu mazs? Piņģerots tāds. Nu, govs galīgi saskaitās. Vai tad tu neredzi, cik es esmu liela, vai tad tu domā, ka man ir kurpītes mēle, jā? Kur tad, nu, lai es to mēli lieku, jānes uz mājām, atkal jāstaigā riņķī, vai tad man jāēd, nemaz nav, govs dusmā šņākdama. Izēda spaini, bet uzpirkstenis rāva uzpurni tālāk. Tu dzirdēji, kurpītei esot mēle. Es zinu, atmetā roku uzpurnis, kurpītei ir purns arī, bet viņa nedod. Vajag pierunāt. Uzpirkstenis drāzās tālāk, uzpurnis līdzi. Kurpīte gāja uz balli, kurpju suka nu pat bija beigusi to spodrināt un pačukstēja, ka tik tīru mēli kā kurpītei viņa nekad neesot redzējusi. Tā nekad neesot jāspodrina. Viņa birstējot papēžus sānus un purnus, bet mēli nekad neesot bijis jāspodrina. Kas ir, tas ir. Suka uzpūta uzpirkstenim stipru zābaku dvašu, un uzpirkstenis apgāzās un paģība. Tik drausmīgu smaržu viņš oda pirmo reizi mūžā. Kad viņš nāca pie samaņas, uzpirkstenis un Suka jau bija izrunājuši un apsprieduši, kā tālāk būt. Suka bija ieteikusi, ka varbūt uzpirkstenis sacīs, esot tāda puķe, kurpīte. Sukas prātā tik skaisti pēc kurpju smēra neožot, bet ja jau uzpirkstenim kurpju smērs nepatīk, tā galu galā esot gaumes lieta, un viņš un viņas apkampās kurpītes un viņas apkalpojamās kurpītes mēle jau arī nemaz nezvanot. Nē, tādas muļķības viņa nedarot, bet viņa skaidri pļāpājot, ko kurpītes staigājot, apkārt visu saklausoties, to mēles visu izpļāpājot. Lūk, to Suka varot uzpirkstenim ieteikt. Ar tādu mēli var tikai pļāpāt. Nē, pļāpāt uzpirkstenis nebija domājis, viņš gribēja zvanīt. Viņš gāja tālāk pie puķes, puķa auga dārzā pie mājas loga. Mazas, zilgan mēļas kurpītes šūpojās pakārtas zaļajos stiebros. Labdien, kurpītes, vai jums ir mēles? Vai tad tu neredzi? Un jūs zvanāt? Vai tad tu nedzirdi? Uzpirkstenis ieklausījās, tiešām nekā nedzirdēja. Tad jau tu esi kurls, teica kurpīte, galotnē. Tad jau tu esi aklis, teica kurpīte, pazarē. Tad jau tev nav puķu sirds, teica trešā. Tev jau nav sulas,
tev jau nav krāsas, tu jau esi no metāla, ej pie zvana tornī. Aizgāja uzpirkstēnis pie zvana, bet zvans, dan un din, nevarēja dam un dir, dam neko pateikt. Zvanam vam un bam nebija laika, zvans bam bija radīts bam zvanīšanai. Un kur tu te gadījies, dam, dam, tev bija jāsargā pirksts, dam, tu dam, kur tu dam, tā vazājies, dam, dram. Redzi, man svētki jāzvana, dam, un ugunsgrēki, dim un dam, un stundas man jāsit, un man nav dam, dam, man nav laika, ej tu atpakaļ strādāt savā darbā. Re, kā Mārīte pirkstu bez tevis, tur dir, tu dam, sadūra, din, dam, ko tu domā galu galā, gam, bam, dam. Tad tagad jums, protams, gribas zināt, kur palika uzpūrnis. Ja es zinātu, es jums pateiktu, bet vispār viņš te kaut kur apkārt uzglūn, tā ka jums ir purns, laiku pa laikam ir vērts paskatīties spogulī. Vakar māte teica tētim, ko tu mani atkal rei, bet kaimiņu Jānis atkal no savām mājām atnāca un saka, vairs nevaru dzīvot, šis mani ēd nost. Tāds stāsts no, tāda pasaka no Imanta Ziedoņa par uzpasaku, kuram noteikti katrs savā vecumā mēs varam ieraudzīt kādu īpašu šķautni. Par ko ir šis stāsts? Par ko ir šis vēstījums? Vēlos turpināt un nekavēt jūsu laiku. Pie šī stāsta vēl atgriezīsimies. Lasīsim kopīgi no Dieva vārda, no Jāņa evaņģēlija. No 9. nodaļas, sākot ar 1. pantu, kur arī tāds stāsts, tāds notikums. Jāņa evaņģēlijas 9. nodaļa, sākot ar 1. pantu. Un garām ejot, viņš ieraudzīja cilvēku, kas no dzimšanas bija neredzīgs. Viņa mācekļi viņam jautāja, rabi, kas ir grēkojis, viņš pats vai viņa vecāki, ka viņš neredzīgs piedzimis. Jēzus atbildēja, ne viņš ir grēkojis, ne viņa vecāki, bet Dieva darbam vajag parādīties viņā. Man nākas strādāt tā darbus, kas mani sūtīs, kamēr ir diena, nāk nakts, tad neviens nevar strādāt. Kamēr es esmu pasaulē, es esmu pasaules gaisma. To sacījis viņš, spļāva zemē taisē no siekalām svaidāmo, uzlika šo svaidāmo uz viņa acīm, un sacīja viņam, ej mazgājies, zilos, tas ir sūtītais dīķī, tad viņš aizgāja, mazgājās un pārnāca redzīgs. Tad kaimiņi un citi, kas viņu iepriekš bija redzējuši, ka viņš ubagoja, sacīja. Vai šis nav tas, kas sēdēja un ubagoja? Daži sacīja, viņš tas ir, citi tur pretim nē, bet viņš tam līdzīgs. Viņš pats sacīja, es tas esmu. Tad tie viņam sacīja, kā tad tavas acis ir atvērušās? Viņš atbildēja, cilvēks, kuru sauc Jēzus, iztaisīja svaidāmo, svaidīja ar to manas acis un sacīja man, ej uz zilolu un mazgājies. Tad es aizgāju, mazgājos un kļuvu redzīgs. Tie viņam jautāja, kur viņš ir? Viņš sacīja, es nezinu. Tad viņi šo agrāk neredzīgo cilvēku aizveda pie farizējiem. Bet tā diena bija sabats, kad Jēzus bija taisījis svaidāmo un bija atvēris viņa acis. Arī farizeji viņu atkal jautāja, kā viņš ticis redzīgs. Viņš sacietiem, viņš uzlika svaidāmo uz acīm un es mazgājos un varu redzēt. Tad daži farizeji sacīja, šis cilvēks nav no Dieva. Jo viņš nesvētīs sabatu, bet citi sacīja, kā grēcīgs cilvēks var darīt tādas zīmes, un tie sāka šķelties savā starpā. Tad viņi atkal saka neredzīgajam,
Ko tu pats saki par viņu, ka viņš atvēris tavas acis? Tas sacīja, viņš ir pravietis. Bet jūdi neticēja, ka viņš bijis neredzīgs un kļuvis redzīgs, kamēr tie nebija atsaukuši izdziedinātā cilvēka vecākus. Viņi tam jautāja, vai šis ir jūsu dēls, par kuru jūs sakāt, ka tas neredzīgs dzimis? Kā tad viņš tagad var redzēt? Viņa vecāki atbildēja, mēs zinām, ka viņš ir mūsu dēls un ka viņš neredzīgs piedzimis. Bet kā viņš tagad var redzēt, to mēs nezinām. Tāpat nezinām, kas viņam atvēra acis. Jautājiet viņam pašam, viņš ir pilngadīgs, viņš pats par sevi atbildēs. Tā viņa vecāki runāja, baidīdamies no jūdiem, jo jūdi bija sarunājuši katru, kas viņu, tas ir Jēzu, apliecinās par Kristu, izslēgt no draudzes. Tāpēc viņa vecāki sacīja, viņš ir pilngadīgs, jautājiet viņam pašam. Pēc tam viņi otrreiz pasauca cilvēku, kas bija neredzīgs bijis, un sacīja viņam, dod Dievam godu. Mēs zinām, ka šis cilvēks ir grēcīgs. Tad tas atbildēja, vai viņš ir grēcīgs, to es nezinu. Vienu es zinu, ka es, neredzīgais, tagad varu redzēt. Un viņi tam sacīja, ko viņš ar tevi darīja, kā viņš atvēra tavas acis. Viņš tiem atbildēja, es jums jau teicu, bet jūs neesat klausījušies. Kāpēc jūs to vēlreiz gribat dzirdēt? Jūs taču negribat kļūt par viņa mācekļiem. Tad tie viņu nolamāja un sacīja, tu esi viņa māceklis, bet mēs esam Mozus mācekļi. Mēs zinām, kā ar Mozu ir runājis Dievs, bet par šo mēs nezinām, no kurienes viņš ir. Izdziedinātais viņiem atbildēja, tas ir dīvaini, ka jūs nezināt, no kurienes viņš ir, un tomēr viņš ir atvēris manas acis. Mēs zinām, ka Dievs grēciniekus neklausa, bet ja kāds ir dievbijīgs un dara Dieva prātu, to viņš klausa. Nemūžam vēl nav dzirdēts, ka kāds būtu atvēris acis cilvēkam, kas neredzīgs piedzimis. Ja viņš nebūtu no Dieva, viņš neko nevarētu darīt. Tie viņam atbildēja, tu viss esi grēkos dzimis, un tu mūs gribi mācīt. Un tie viņi viņu izdzina ārā. Jēzus dabūja zināt, ka viņi to izdzinuši ārā, saticis to, viņš sacīja, vai tu tici cilvēka dēlam? Tas atbildēja, kungs, kas tas ir, lai es varu viņam ticēt? Jēzus viņam sacīja, tu esi viņu redzējis, kas ar tevi runā, tas viņš ir. Viņš teica, es ticu, kungs, un to pielūdza. Un Jēzus sacīja, uz tiesu es esmu nācis šai pasaulē, lai tie, kas neredz, kļūst redzīgi, un tie, kas redz, akli. Sēdieties. Atvainoju par tādu garu lasījumu šodien, gan stāsts, gan no evaņģēlija lasījums. Jāņa evaņģēlija 9. Nodaļa mums rāda par kādu stāstu, par kādu cilvēku, kurš bijis neredzīgs, bet nu ir kļuvis redzīgs. Par kādu aklu cilvēku, kurš bijis aklis, bet nu ir dziedināts. Un noteikti tas ir ļoti liels brīnums, ja kaut kas tāds notiktu. Ja kāds cilvēks apzinās savu stāvokli Dieva priekšā, tas ir ļoti liels brīnums. Un ziņa par šo notikumu, ko lasījām, tajā laikā izplatījās ļoti tālu un plaši visapkārt, un daudz par to uzzināja. Un arī sinagogā mēs redzam, šie varas vīri uzzina par to, kas ir noticis. Un pie varas esošie vēlas noskaidrot, kurš ir bijis tas brīnumu daris, kas ir varējis paveikt ko tādu. Protams, viņi apšauba notikušo, vēlas to izpētīt,
pieaicina jaunā cilvēka vecākus, lai ar tiem runātu, lai pārliecinātos, ka tā ir patiesība, ka viņš tiešām ir piedzimis aklis. Un vecāki, protams, bez šaubām arī apliecina, mēs zinām, šis ir mūsu dēls, mēs zinām, kāds viņš ir bijis, un to arī redzam, kāds viņš ir tagad. Mēs redzam to, kas pie viņa ir paveikts. Bet kā tad viņš tagad var redzēt, ja viņš ir aklis piedzimis? Kā tad tas varēja notikt? Un vecāki aiz bailēm, kā mēs lasījām, viņi saka, nu ko jūs jautājiet mums? Šis cilvēks ir pats pilngadīgs, respektīvi jūdu kultūrā pilngadība jau iestājas tajā laikā, es nezinu kā tagad, jau no 13 gadu vecuma jau zēns tika uzskatīts par vīru. Un viņi saka, jautājiet viņam pašam, lai viņš pats atbild. Šie vecāki baidās no šiem vadītājiem, ka tie varētu tikt izslēgti no draudzes. Tikt izslēgtam no draudzes. Savā kalpošanas laikā esmu tikai bijis vienreiz liecinieks, ka cilvēks tiek izslēgts no draudzes. Nav nekas, nav nekā skaista, nekā patīkuma tajā. Bet ja mēs šodien iedomātos, ka kāds no draudzes tiktu izslēgts viņa dzīves veida pēc, ka viņš ir pretrunā tam, ko māca Bībele, ko darīt šādu cilvēku šodien? Iespējams, viņš ja viņš tiešām būtu vainīgs un nožālotu savu grēku, viņš kaunētos, viņš paliktu namā, viņš lūktu piedošanu. Bet varbūt, ka cilvēks vienkārši pieceltos un aiziet uz kādu citu konfesiju. Varbūt viņš vienkārši pieceltos un aizietu uz kādu citu, tepat līdzās esošu citu draudzi un nekādā veidā. Šī draudzes disciplinēšana viņu vispār neietekmētu, jo mēs dzīvojam pavisam citā kultūrā un citā izpratnē. Tajā izpratnē, kur tad atradās šie cilvēki, un tad, ka viņiem tika draudēts ar to, ka viņi varētu tikt izslēgti no draudzes, tas bija kas līdzīgs, kā pielīdzināt, ka tevi pielīdzina spitālīgajam, kurš ir slims ar ļoti lipīgu slimību. Tu vairs nedrīksti atrasties savas ierastās vides, savu ierasto cilvēku vidū. Tu tiec izstumts no šīs vides. Tu vairs neesi nevien vienkārši draudzes locekus, bet tu neesi jūts. Tu neesi šīs Dieva tautas daļa. Iedomājies, mēs, kas esam latvieši, mums tagad teiktu, ka mēs nevaram būt daļa vairs no savas tautas. Tas ir svešinieks savu līdzcilvēku vidū. Tas ir pilnīgi svešs. Tādēļ šie vecāki šajās bailēs, viņi saka, jautājiet viņam pašam. Viņš pats ir pilngadīgs, lai viņš pats arī par sevi atbild. Jo viņi baidījās pazaudēt šo drošo vietu, par kuru viņi domāja, ka tā ir tā drošā vieta, drošais patvērums, kur viņiem atrasties. Tie pasauc pie sevis šo jaunekli. Un viņi saka viņam šādus vārdus. Dod Dievam godu. Mēs zinām, ka šis cilvēks ir grēcīgs. Jo citiem vārdiem sakot, mēs zinām, ka šis cilvēks ir grēcīgs. Piekrīti mums. Piekrīti tam, kā mēs uzskatām. Piekrīti tam, kā mēs domājām. Bet šis cilvēks, šis jaunais cilvēks, viņam saka, es nezinu par viņu neko. Es neko daudz par viņu nezinu. Es zinu tikai to, ka es biju aklis un tagad esmu redzīgs. Stāsts par to, kā Dievs savā žēlastībā pieskaras cilvēkam. Kā Dievs savā žēlastībā izmaina to, kā cilvēks uzlūko sev apkārt esošo
ka viņam atveras acis un viņš ierauga savu stāvokli pirmām kārtām Dieva priekšā. Viņš arī ierauga skaidri un apzinās skaidri to, kādā sabiedrībā viņš atrodas. Un viņa liecība par to nav kāda iemācīta mācība svētdienas skolā. Nav kādi zelta panti vai zelta frāzes, kuras jauns cilvēks, bērns ir mācījies svētdienas skolā. Un tad viņš saka, es vēlos apliecināt, ka es vēlos sakot Kristum, bet neko vairāk kā tikai iemācītas frāzes nespēja atkārtot. Bet šis cilvēks, šis jaunais cilvēks, viņš skaidri zina, kas viņš ir bijis, kāds viņš ir bijis un kas viņš tagad ir. Viņš saka, es biju aklis, bet tagad es redzu. Viņš skaidri zina, kas ar viņu ir noticis. Viņš skaidri ir ieraudzījis savu stāvokli Dieva priekšā. Un skaidri redz arī to, kas notiek viņam līdzās. Drosme, pārliecība par savu glābšanu. Drosme nostāties pretī bezkaunībai, drosme nostāties pretim pat šķietami gudriem, zinošiem varas cilvēkiem, kuri zaimo Dievu. Drosme. 24. Pantā mēs lasām šos zaimu vārdus. Dod Dievam godu, viņi saka. Viņi nevēlas ar to pagodināt Dievu. Viņi vēlās viņu pierunāt, lai viņš dzied viņiem līdzi viņu dziesmu. Kur tur pretī Dievu šī cilvēka sirdī ir ielicis citu jaunu dziesmu, slavas dziesmu Dievam. Mēs zinām, ka šis cilvēks ir grēcinieks, viņi saka. Viņi neko nezin par Jēzu. Viņi neko par viņu nezin. Piekrītu mums, viņi saka. Mēs esam nolēmuši kaut ko darīt ar šo cilvēku, pievienojies mums. Kas notiktu, ja tevi šodien kāds vēlētos pārliecināt par kaut ko pretēju? Kas notiktu, ja kādi ietekmīgi cilvēki šodien tevi vēlētos pārliecināt, lai tu piekrīti tiem, kā viņi domā, lai tu pieslēnies viņu uzstādītajiem uzsvariem, lai tu pievienotos viņu izvirzītajiem smaguma punktiem, bet tu skaidri redzi, ka tas patiesais smaguma centrs ir novirzīts un ka vārdi, kas tiek izsaukti, nu kā piemēram Latvija pirmajā vietā, ka tas smaguma centrs ir novirzīts, ka tas nav īsts, ka tas ir tukšs sauklis, kur ir sautīgi nolūki. Kā tu rīkotos, ka tevi kāds vēlētos pārliecināt, ka glābējs ir kaut kur citur, nevis Kristus. Bet tu skaidri zini, kurš ir tavs glābējs. Tu skaidri zini, kurš ir atvēris tavas acis. Tu skaidri zini, kurš tev ir ļāvis ieraudzīt sev apkārt notiekošo un sevi skaidrāk Dieva priekšā. Dieva žālistības aizskarts, kāds angļu jūrnieks vārdā Džons Ņūtons, kas savā jaunībā brauca līdzi savam tēvam uz kuģa un tad pievienojās kara flotei, kur nespēja izturēt disciplīnu uz kuģa, viņš no turienes dezertēja, viņi noķēra, nopēra, pazemināja līdz matrozim, un viņš savā rūgtumā, kaut gan viņa māte bija ticīga sieviete un liecināja viņam par Kristu, arī ar savu dzīvi, viņš savā rūgtumā kļuva par vergu tirgotāju. Viņš vadāja vergus no Āfrikas, tirgoja uz Angliju tūkstošiem salaustu, izpostītu ģimeņu dzīvi, un šis cilvēks, kad Kristus pieskārās viņa sirdī, viņš uzrakstīja, pirmkārt, viņš kļuva, izstudēja, aizdegās, sludināja evaņģēliju, kļuva par mācītāju,
un uzrakstīja baznīcas himnu, ko mēs visi dziedam. Man žēlastība dāvāta ir angliski Amazing Grace, un 1773. Gada 1. Janvārī šī dziesma tika pirmo reizi dievkalpojumā dziedāta. Man žēlastība dāvāta. Šis cilvēks saprata, kas viņš ir Dieva priekšā. Šis cilvēks saprata, kādā sabiedrībā viņš atrodās. Kāds viņa draugs, kas arī tika evaņģēlija aizskars, arī vēlējās kļūt par mācītāju, bet viņš teica, nē, tu esi politiķis. Tev ir jācīnās par to, lai Dieva vārds tiktu iedzīvināts sabiedrībā. Lai Dieva vārds, lai Dievam tiktu dots gods. Dievs pirmajā vietā. Dievs pirmajā vietā sabiedrībā, kurā esam. Un viņi cīnījās pret verdzību tajā laikā un viņi izcīnīja, kad Anglijā, uz Angliju pārstāja vest vērnus. Pārstāja tirgoties ar cilvēkiem. Dievs pirmajā vietā, draugi. Man žēlastību dāvāta. Tu vairs nekad nedziedās par to, ka es pirmajā vietā vai kāda valsts tiek ielikta pirmajā vietā. Tu nekad nedziedās vai šādas dziesmas. Kad Dievs aizskar tavas acis, tu ieraugi sev apkārt notiekošo ar citu, no cita skata punkta. Vai viņš ir grēcinieks? Jautā šis jaunais cilvēks, tu es nezinu, bet es zinu, ko viņš ir darījis pie manis. Es nezinu, kas notiek šodien tavā sirdī. Es neko daudz nezinu par cilvēkiem sev līdzās. Es pat īsti necenšos interesēties, kas vai kā notiek tavā dzīvē. Ja tu man vēlēsies pastāstīt, tu man pastāstīsi. Es nekad necenšos klausīties, kā dienestā saka, smēķē tavas sarunas, kur ilgas sarunas, kur viss tiek apspriests, kur kāda mazākā frāze jau tiek uzpūsta par kaut ko ļoti lielu un ļoti lielu notikumu. Es necenšos klausīties šādās sarunās. Es nepārāk labi varbūt tevi pazīstu, bet es zinu, ka Dievs tevi pazīst. Tur, kur tu esi, kāds tu esi un to, kas notiek tev apkārt, Dievs tevi zina. Man varbūt nav paši gudrākie un labākie argumenti, lai tevi pārliecinātu sakot Kristum vai pilnībā sevi uzticēt Kristum. Tāpat kā šim jaunajam cilvēkam, viņam varbūt nav pilnīgi nekādu zināšanu par to, kā pasludināt, kā apliecināt Dievu, kā dot Dievam godu. Bet tas, ko viņš zina, saka, es zinu, ka es biju aklis, bet tagad es redzu. To es zinu. Viņš, kurš bija sēdējis ielas malā un lūdza žēlastību no tiem, kas viņam gāja garām, gaidīja žēlastību no garām gājējiem, viņš bija saņēmis Dieva žēlastību. No pašas dzimšanas šis jaunietis bija aklis. Tā ir Dieva žēlastība, kad Dievs aizskar cilvēka sirdi un ļauj viņam ieraudzīt savu stāvokli Dieva priekšā. Kādam tas notiek agrā jaunībā, bērnībā? Kādam tas notiek pusmūžā, kādam dzīves nogalē? Bet tie ir lieli svētki, kad kāds var teikt, es zinu, kas es esmu Dieva priekšā, un es zinu, kāds ir mans glābējs. Es zinu, ka tagad es redzu. Šis jaunais cilvēks tagad drosmīgi varēja nostāties šo zaimotāju priekšā un apliecināt. Jēzus ir atdarījis manas acis. Es varu redzēt. Un tā ir Dieva žēlastība, ka varu ieraudzīt savu aklumu. Ka varu ieraudzīt to, kas notiek man apkārt. Un ka varu saņemt Dieva dziedināšanu, ka varu ļaut Jēzum turpināt viņa iesākto darbu pie sevis. Un ticība Dievam, ticība tā ir Dieva dāvana. Kā Pāvils saka, lai neviens nelielītos. Tā ir Dieva dāvana. Dievs dāvā savu klātbūtni, Dievs dāvā savu vārdu. Un tas tiešām ir brīnums, ka Dievs uzlūko tevi un mani.
man un tev ir vajadzīgs Kristus. Uztici sevi Kristum un lūdzu, lai viņš atver acis un dziedina acis. Dziedina to, kā uzlūkojam sevi viņa priekšā. Dziedina to, kā uzlūkojam draudzi viņa priekšā, kā uzlūkojam līdzās esošos cilvēkus. Lūdzu, lai Dievs tev ļauj redzēt. Un tad tu drosmīgi vari nostāties arī to cilvēku priekšā, kas noteikti ir varenāki par tevi, gudrāki, izglītotāki. Un tu vari ar vienkāršiem vārdiem apliecināt. Es redzu. Es tagad redzu, jo Kristus man ļauj redzēt. Tā ir pazemīga drosme. Tā nav lielīšanās. Tā nav bravūrība. Tā ir pazemīga, klusa, bet tāda drosme, kuras klātbūtne satricina, kuras klātbūtne neļauj palikt mierā tiem, kas ir līdzās. Šie jūdu varenie, šie vadītāji, par kuriem lasījām, to nespēja izturēt, ka šis cilvēks ir viņu vidū. Viņi nespēja izturēt viņa drosmi, viņa to padzēna. Iespējams, arī tavā dzīvē gadās kādas sabiedrības, vai tad, kad tu tiešām vēlies drosmīgi apliecināt Kristu savā skolā, savā darba vietā, vai kur citur, kādā subkultūrā, kurā tu pavadi vairāk laiku, kad tu tur sāc apliecināt to, kas ir Kristus tev, tad arī tu tiec izstumts. Arī no tevis vēlās tikt vaļā. Jo Kristus klātbūtne ir grūti panest. Tā ir grūti panesama tiem, kas nevēlās atvērt savas sirdis viņam, bet palikt savā lepnībā, savā grēkā. Un tad nākas piedzīvot cilvēku nievas, cilvēku izsmiešanu. Šis cilvēks drosmīgi izaicina savus iztaujātājus. Viņš viņiem drosmīgi jautā, un kādēļ jūs man jautājat, vai tad jūs vēlaties kļūt par viņa mācekļiem? Ja es vēlreiz jums izstāstīšu to, kas ar mani notika, vai tad tas kaut kādā veidā ietekmēs jūsu dzīvi? Vai tad tas, ka es vēlreiz jums pastāstīšu, ko Kristus ir darījis manā dzīvē, vai tad tas kaut kādā veidā mainīs jūsu viedokli? Kādēļ jūs man uzdodat šos jautājumus? Šie augstie izglītotie vīri atbildēja, tu esi Jēzus māceklis. Viņa apliecina, tu esi Jēzus māceklis. Bet mēs esam Mozus mācekļi, jeb citiem vārdiem sakot šie cilvēki, saka, mums ir kādas sanākas zināšanas, mums ir kādas vecākas zināšanas nekā tavam Jēzus. Kas ir Jēzus? Mēs esam redzējuši to, ne jau viņi, protams, bet viņš ir izaudzis, viņam ir tur daži desmiti gadi. Kas viņš tāds ir? Mēs Mozus zinām, mēs Mozus mācībai sakojam. Un tad šis jaunais cilvēks viņam saka dīvaini, ka jūs tik daudz zināt, bet nezināt to, no kurienes nāk Jēzus. Jēzus saka, ja jūs ticētu Mozum, jūs ticētu arī mani, jo par mani viņš ir rakstījis. Viņi sevi paši atmasko, viņi paši sevi parāda, ka viņi nepazīst ne Dievu, ne Dieva vārdu, nepazīst arī Mozu, par ko tie runā, ne Dieva likumus, kurus it kā viņi aizstāv. Tie lasa, tie citiem stāsta, bet pašiem tas viss ir pavisam svešs. Turpretī šis jaunais cilvēks, kuram nav nekādu zināšanu, kuram nav senu zināšanu, kuram nav senu sakaru, viņš aizvien skaidri un nepārprotami viņiem sludina. Es biju aklis, bet nu es redzu. Un tie nespēja paciest viņa klātbūtni, tie viņu padzem.
kurš nenovēršās no šī jaunā cilvēka, kurš nenovēršās arī no tevis, pat tad, ja no tevis novēršās visi, kuriem tu esi uzticējies. Kurš tas ir? Kurš no tevis nenovēršās? Mēs lasām, Jēzus dodās satikt šo jaunēkli. Nevis jaunēklis meklē Jēzus, bet Jēzus pats dodās satikt šo jaunēkli. Par šo jaunēkli Jūda teica, tu viss esi grākos dzimis, un tu mūs gribi mācīt. Un tie padzemīja. Tu viss esi grākos dzimis. Vai tad es nezinu? Vai tad es nezinu, ka es esmu grākos dzimis? Vai tad es to nezinu? Tev tas man nav jāsaka. Bet pie tevis šodien nāk Jēzus. Ja no tevis novērstos paši tavi tuvākie, paši tavi mīļākie cilvēki, uz kuriem tu dotos? Mēs nezinām, kur dodās šis jaunēklis. Teksts mums to neatklāja, bet Jēzus dodās pie viņa. Un Jēzus viņu atrod. Jēzus ir tas, kurš viņu meklē un viņu atrod. Neviens tevi negrib, nevienam tu neesi interesants, neviens tevi nevēlas pieņemt. Es tevi gribu. Un es tevi gribu vienmēr. Jēzus arī šodien tevi meklē. Jēzus arī šodien vēlas tev pieskarties. Un mēs aizvien Dievvārdā lasām, ka Dievs savu darbu, ko iesācis to, viņš neatstāja. Viņš ir izgājis tevi meklēt, un viņš tevi atradīs. Šodien tev, kas esi šeit, Jēzus jautā, vai tu tici cilvēka dēlam? Vai tu tici? Un kungs, kas tas ir, lai es varētu viņam ticēt, jautā jaunēklis? Cik tu esi redzējis, kas ar tevi runā, tas viņš ir. Un tas atbild viņam un saka, es ticu, kungs, un to pielūdza. Nākamā svētdien mēs svinēsim ražas svētkus, un būtu jauki, ja kāds varētu arī būt šeit priekšā un teikt kādu liecību par to, ko Dievs ir darījis tavā dzīvē. Vai tu tici? Būtu jauki, ja kāds iznāktu draudzes priekšā, tie būtu svētki. Un kāds varētu teikt, es ticu. Kristus ir mans glābējs, es ticu. Vai tu tici? Kungs, kas tu esi? Un tad no šī aklā nabaga, kurš sēdēja ceļa malā, šis ceļš, ko lasījām šajā īsajā nodaļā, 9. Nodaļā, no šī aklā nabaga, kurš kļuva redzīgs, kurš ieraudzīja sevi Dieva priekšā, kurš apliecināja Jēzus kā pravieti, un tad drosmīgi apliecināja savu ticību sinagogas varas vīru priekšā, zaimotāju priekšā. Šis cilvēks Jēzum saka, es ticu un pielūdzu viņu. Arī šodien Jēzus nāk meklēt tos, kas pielūdz viņu garā un patiesībā. Un mēs ik viens esam aicināti apliecināt savu ticību Kristumu nevien ar savu klātbūtni šeit svētdienā, bet arī ikdienā. Un ja Dievs ļauj, tad arī ar vārdiem. Kungs, kas tu esi, lai es varētu viņam ticēt? Un Jēzus saka, tu esi viņu redzējis. Un viss skaidrāk šodien tu viņu vari ieraudzīt, kad tu atver Bībeli un lasi Dievu vārdu. Tur viss skaidrāk tu vari ieraudzīt Kristu. Un, protams, arī caur brāļiem un māsām, caur mīlestību, ko piedzīvojam cits no cita.
Bet viss skaidrāk tomēr Dievs uz mums runā un atklājās caur savu vārdu, un tas nav mainījies. Es nezinu, kā tev tas bija, bet mani ļoti bērnībā ietekmēja un iespaidoja gan Pāvila vēstules, kas tika lasītas dievkalpojumos, gan arī evaņģēlija vārdi. Un tad apzinātā vecumā jaunībā, kad es lasīju evaņģēliju, un tas bija Lūkas evaņģēlijs, tas mani uzrunāja. Un tas man lika nomesties, turpat, kur biju, uzreiz uz vietas, tas man lika noslīgt uz ceļiem un teikt, kungs, piedod man. Es esmu grēcinieks. Tu man esi vajadzīgs. Kungs Jēzu, esi man žēlīgs. Piedod man. Es ielieku sevi tavās rokās, es nododu savu dzīvi tev. Un tajā brīdī, kopš tā brīža, Dievs apgrieza kājām gaisā manu dzīvi. Kopš tā brīža, mani mērķi tika mainīti. Mans dzīves skatījums tika mainīts. Un arī šodien, Dievs ir pieejams ikvienam, kas viņu meklē, atver tikai evaņģēlija vārdus, atver Bībeli. Un tu sastapsi to, kurš tevi meklē, kuram tu neesi vienaldzīgs, kurš namātājās ar skaļiem saukļiem, bet kurš tiešām tevi meklē, lai tevi glābtu. Viņš mani atrada. Piešķīra dzīvē virzienu. Un viņu vien vēlos pielūgt. Atgriežoties pie pasakas, ko lasījām, par ko bija šī pasaka? Par to, kad uzpirkstenītis vēlējās būt par zvaniņu. Par to, ka uzpirkstenītis bēga no saviem darbiem. Par to, ka uzpirkstenītis vēlējās būt par kaut ko, kas viņš nebija. Dievs saka, tu man esi svarīgs tāds, kāds tu esi. Un dari to, ko es tev esmu uzticējis. Un arī stumjot adatu katru dienu. Ja darot vienkāršus darbus, arī ar to tu vari pagodināt Dievu. Un arī tā var būt pielūksme Dievam. Tev nav jābūt zvaniņam. Es arī labprāt klusētu un klausītos. Kā kāds cits. Man sludina evaņģēliju. Viņu vien pielūksim. Lūksim Dievu. Dabas Tāvs, pateicamies par Tavu žālistību, pateicamies par Tavu vārdu, kurš ir nemainīgs un dzīves. Mēs Tev pateicamies, ka caur to Tu maini cilvēku dzīves, ka caur to Tu atver acis, ka caur to Tu palīdzi ieraudzīt patiesību, un mēs lūdzam vadi mūs savā gara spēkā. Lai nekas mūs nevar pievilkt, nekas mūs nevar piemānīt, bet ka mēs varam turēties pie Tava vārda un Tevi vien pielūgt. Kristus vārdā. Āmen.